Kad ārā iestājies astronomiskais rudens, straujiem soļiem tuvojas arī jaunā apkures sezona. Skrundas komunālās saimniecības valdes locekle Guna Skrebele skaidro, ka tie Skrundas novada iedzīvotāji, kuru mājokļos darbojas centralizētā apkure, šai jomā saskarsies ar nelielām izmaiņām. Visā pasaulē, kā mēs jau dzirdam un jūtam un arī saistībā tieši ar Latvijas tirgu, tad gāzes cena ir kritusies, jo par gāzi mēs runājam tādēļ, ka Skrundā pamatā apkure ir balstīta uz gāzi. Salīdzinoši ar pagājušo gadu, tad megavat stundas izmaksas ir samazinājušās par 3 eiro ar dažiem centiem. Turpmāk maksa par vienu megavat stundu būs 66,38 eiro. Jāsaka gan, ka arvien lielāki kļūst iedzīvotāju parādi, kā par centralizēto apkuri, tā arī par ūdeni, kanalizāciju un apsaimniekošanu. Kopš pagājušās sezonas kopējais parāds audzis par 8,8 tūkstošiem eiro, un šobrīd tas sasniedz aptuveni 240 tūkstošus eiro. Summa ir ļoti liela, kā katru gadu arī šogad Skrundas komunālā saimniecība aicinās cilvēkus oktobra mēnesī nomaksāt parādus, kur šī iespēja tiek dota tādēļ, lai cilvēki, jo ļoti daudz ir tādi, kas negrib gluži apvainot nevienu, bet ir, kas aizmirst šos te maksājumus. Ja? Un jau 2 gadus pēc kārtas arī šajā gadā šī tradīcija netiks lausta, tad tiks piedāvāts 2 nedēļas, oktobra mēnesī, nomaksāt savus sakrājušos parādus bez soda procentiem, kas tiek aprēķināti. Kā līdz šim, tā arī turpmāk palīdzīgu roku šai jomā saņems trūcīgi. Cīgās personas vai ģimenes, kā arī nestrādājošie vientuļie pensionāri un iedzīvotāji ar invaliditāti, kuru pensiju lielums nepārsniec 230 eiro mēnesī. Šādam mērķim Skrundas noda pašvaldības aģentūras sociālais dienests paredz 2 veidu pabalstus. Mājokļiem ar centralizēto apkuri pabalsts par vienistabas dzīvokli ir 120 eiro, 2 istabu dzīvokli 180 eiro, 3 un vairāk istabu dzīvokli 240 eiro. Līdzīgi vienu reizi gadā finansiālu palīdzību 100 eiro apmērā saņem tie iedzīvotāji, kam mājokļos ierīkota malkas apkure. Mēs apzinām savus klientus un viņi nāk visa gada garumā. Nav tā, ka tieši sākoties apkuras sezonai būtu vairāk darba vai kā. Parasti šie cilvēki izmanto vienreiz gadā un tad, kad viņi atnāk līdz sociālam dienestam, tad arī viņi šo pabalstu vienreiz gadā saņem. Bet es gribētu arī vērst uzmanību uz to, ka reizēm mūsu ieskaitītais pabalsts, piemēram, komunālās saimniecības, Skrundas komunālās saimniecības kontā, varbūt ir vienīgais gadā, ko cilvēks par mājokli samaksā un nevienmēr, teiksim, iedzīvotāji ir godprātīgi pret savu, teiksim, iztērēto siltuma enerģiju vai komunāliem pakalpojumiem, bet viņi gaida pabalstu vai palīdzību no malas, bet paši tajā pašā laikā, teiksim, nesamaksā neko. Arī Guna Skrebele atzīst, ka cīņa ar parādniekiem nevadas viegli. Skrundas komunālā saimniecība šādos gadījumos iedzīvotājus aicina slēgt vienošanos par pakāpenisku parādu apmaksu. Taču, ja vienošanās netiek pildīta un parāds aizvien aug, tad nekas cits neatliek, kā vērsties pēc palīdzības tiesā. Piemēram, domājot par tuvojošos apkures sezonu, jau šobrīd tiesā ierosinātas 10 jaunas lietas. Protams, mēs nevienu dokumentāciju nesūtam uz tiesu par ļoti nelielām summām. Parasti tās ir summas, kas ir jau 1000 un vairāk. Tā kā līdz tam mēs intensīvi strādājam ar šiem cilvēkiem, zvanam, aicinam viņus, bet, diemžēl, reizēm šī te mūsu labā griba paliek neievērot, un tad jau, protams, stājas spēkā Latvijas Republikā esošā likumdošana. Lai tomēr iedzīvotājus mudinātu apmaksāt parādus par komunālajiem pakalpojumiem, Skrundas komunālā saimniecība veikusi arī dažas iekšējas struktūrālas izmaiņas. Par visiem komunālajiem maksājumiem iedzīvotāji var norēķināties visās pasta nodaļās. Gribu pasvītrot bez komisijas maksas, tikai to summiņu, kas ir norādīta jūsu rēķinā. Un oktobra 2. Pusē darbosies vēl viens maksājuma punkts, kas būs izvietots Skrundas autoostas kasē, jo Skrundas komunālā saimniecība apsaimnieko arī autoostu. Un tad arī Skrundas autoostas kasē varēs norēķināties par komunālajiem maksājumiem. Guna Skrebele skaidro, ka papildus maksājumu veikšanai ar skaidru naudu Skrundas autoostā iedzīvotāji rēķinu varēs apmaksāt arī ar bankas karti. Tāpat oktobra 2. Pusē ik viens interesants Skrundas autoostā varēs iegādāties uzņēmuma Eko Kurzeme marķētos maisus papildus atkritumu izvešanai.
ārstēšanai. Maruta Dene, Ivo Peršivics, Skrundas televīzija.